Daudz vienmēr jautā, kas tas režisors tāds ir, jā, ko tas režisors dara, un viņš it kā pats nezīmē, un mūzika arī nerakst, un nedzied, un nerunā, bet viņam visu kaut ko prasa, un saka, ka viņš it kā ir galvenais. Nu, tā varētu teikt, ka tie, kas nekā nedara, tie ir galvenie, tas ir viņa darbs būt galvenajam. Un tā ir tā lielā atbildība par visu to, ko visi citi dara. Faktiski daudzreiz vieglāk ir izdarīt pašam, nekā atbildēt par to, ko otrs izdara vai neizdara. Bet režisors tā ir, jā, tā ir tāda īpaša profesija, kas saliek kopā, savēl galus, tā kā, vai ne? Jūs jau ziniet, arī klasē daudzreiz tā ir tāda cilvēka, kas saka, tagad iestudēsim to un to, vai padarīsim, izveidosim kaut kādu koncertu. Izveidosim kaut kādu pasākumu. Viens ir galvenais, jā, viņš ir galvenais tādā ziņā, ka nu, viņš ir tas iniciators, tas sākums it kā visam. Un visi pakļaujās, jo vienam vai kas sakārto visas tas lietas. Nu, tas ir apmēram tāds ir režisors. Tas ir ļoti grūts darbs, jo viņam ir jābūt ļoti draudzīgam ar visiem cilvēkiem, ar kuriem viņš kopā strādā. Viņam pat jābūt draudzīgiem ar skatītājiem, kuriem viņš grib rādīt to filmu. Viņam jābūt draudzīgam, priecīgam, jā, ar labām īpašībām. Un tad viņš var būt režisors. Un tad jūs droši vien gribētu zināt, kā tad cilvēks izdomā tos stāstus, kurus viņš ir pastāstīt. Tas ir neatbildāms jautājums. To jau nevar izstāstīt, kā rodās. Nu, tas rodās, pēkšņi tu redzi kaut kādu situāciju, kaut kādu stāstiņu, tu izlasi kādu dzejoli, tu paskaties pasaulē, un tev gribas citiem pastāstīt par to, ko tu redzi, ja? Un tas, ka tev to gribas pastāstīt, tā arī rodas tas stāsts, un tad tu gribi pastāstīt, bet tu nezini, kā tu pastāstīt, bet tu gribi pastāstīt interesanti, tu gribi varbūt kādu noslēpumu pastāstīt, nu tad tu sākumā izliksies, ka nekādu noslēpumu nav, tad tu sāksi domāt, jā, bet tur tomēr būs kaut kas slepens, nu tā kā jau stāsti, kā mēs stāstam pasakas, anekdotes, notikumus, jā, visādas, nu tā viņi rodās, viņi faktiski visu laiku ir. Viņus tikai vienkārši, viņus jāierauga. Jā, un tad tu gribi stāstīt to stāstu, bet tu gribi, lai to stāstu kāds uzzīmētu. Tu varētu arī pats uzzīmēt, bet domā, ne tas. Mākslinieks uzzīmēs to daudz, daudz interesantāk. Man patīk, kā viņš zīmē. Jā, tad es sarunāšu ar to mākslinieku, paprasīšu viņam, vai viņam tas stāsts patiks, vai viņš gribēs to stāstu zīmēt. Un viņš saka, jā, tas ir interesanti, es zīmēšu. Jā, bet viņš sāk zīmēt pavisam ne tā. Es saku, tu zini, bet tu tā tieši nevajag. Es gribēju savādāk, ka tu zīmētu. Viņš saka, nu labi, es pamēģināšu savādāk. Tad viņš zīmē savādāk. Es saku, nē, bet tu zini, tā kā tu sākumā zīmē, tā bija interesantāk. Jā, un tad mēs kopā paskatāmies ar to mākslinieku, kopā paskatāmies, vai tā ir interesantāk vai tā. Tātad es meklēju, lai šo stāstu pastāstītu interesantāk. Nu, tagad mākslinieks tur uzzīmēs. Tagad vajag, lai viņš kustētos. Tad mēs meklējam kopā ar mākslinieku, domājam, kas to varēs to kustību uzzīmēt, kuram tas vislabāk tā kustība iznāks. Nu, mēs jau zinām dažus mākslinieks, piemēram, vieni labi zīmē dzīvniekus, citi atkal tādas skaistas princeses, dāmas tādas, un citiem atkal tur kaut kāds govis, teiksim, padodās vai kā. Nu, kā jau mums katram kaut kas padodās labāk? Faktiski jau mēs visu varam, vai ne, bet kaut kas mums tā kā labāk padodās. Tad mēs mēģinām atrast tādu cilvēku, kas var to labi uzzīmēt, bet tad vēl tam visam vajadzīgs arī skaņa, ja, jo viņi runā, dzied varbūt, un varbūt dejo, un tas nozīmē, ka vajadzīga mūzika ir. Nu, un tad atkal vislabāk režisors, ja gudrs režisors ņems pašu labāko komponistu. Gudrs režisors ņems vislabākos cilvēkus, vislabāko mākslinieku, vislabāko animatoru, vislabākos aktierus un vislabāko komponistu. Un tad viņam ir cerības kaut cik nebūtu filmu uztaisīt daudz maz. Ja? Viņam, protams, arī pašam būtu vēlams būt vislabākam, bet tā kā viņš ir nu, galvenais, tas nebūtu tik svarīgi. Svarīgi, lai citi būtu ļoti labi.
Ja, teiksim, mēs sākam vienu tādu mazu stāstīmu. Sākumā ir ļoti liels, ir tāds noslēpums. Nekā vēl nav. Ir pilnīgs tukšums. Tad rodās pamazām pasaule rodas. Rodas tur kaut kādas zvaigznītes, kaut kāda dzīvnieciņa, kaut kādi neparasti tēli. Ja, līdz viss aiziet līdz tam, ka sākās, ka rīts ir un kad saule mostās. Ja. Tagad, lai tam komponistam... Viņš jau ir, viņam tu to izstāsti, kas tas viss ir, un tu saki, vajag būt tādai, nu, tai mūzika ir tādai noslēpumainai, ja? Jo mēs vēl nezinām, kas radīsies, kas kā ir. Un ar to pilnīgi pietiek, komponists tā arī strādā. Viņš saka, bet tu zini, vajag vēl tādu mūziku, kad, lai visi gribētu viņu klausīties. Ja? Nu, tad viņš arī cenšas uzrakstīt to mūziku tā, lai viņi būtu interesanti, lai tur būtu noslēpumi, lai būtu spēle, lai kaut kas mainītos, jā. Nu, tā, tas vispār principā ir ļoti vienkārši no vienas puses, jā, jo tāpēc, kad katrs dara savu darbu, tas nav tā, ka tur vajadzētu, ka režisors kaut ko briesmīgi zinātu kādai tiešai mūzikai, cik tur notīm jābūt vai kaut kā tā, bet režisors zina, cik garš gabals ir. Ja? Viņš, teiksim, zina, sākumā mums būs 3 minūtes, tad mēs 5 minūtes izklaidēsimies un tad 3 minūtes būs tur traģēdija kaut kāda notiksies un tad vēl 5 minūtes, teiksim, būs viss atrisināsies. Ja? Režisors saliek šo laiku pa minūtēm. Kur ir kulminācija, kur ir priecīgs, kur ir nokrīt zemē tās, kur ir pavisam bēdīgs, kādā kal tas viss beidzās. Bet režisoram ir vēl tāda lieta, ka viņam jāsaprot jēga visam tam, kas tas ir. Ja? Tas nevis kā augšā zemē un viss bļaks vai tur kā paceļās augšā, bet viņam jāsaprot, kāpēc tas viss būs. Un principā tam stāstam jābūt tādam, lai viņš... cilvēks, kas to stāstu skatās, lai tas viņam sagādā gandarījumu. Ja, kaut kādu, nu, kaut kādu atziņu, lai viņš paskatās to stāstu, saka, jā, es to tā nemaz nebija iedomājies, es nemaz tā neredzēju. Jā, tas ir interesanti, ja, viņam režisoram vajadzētu visu laiku domāt, vai cilvēki tā varēs pateikt pēc viņa darba vai nevarēs pateikt, ja. Tā kā nevis tā kā vai, nu, viņš nevar domāt par to, viss teiks, redz, kā viņš, cik viņš ir talantīgs, cik viņš skaisti to iztaisīja, tas būs nepareizi. Tas, zināmā mērā, tas, protams, kaut ko arī dos, vai ne, un cits viņš arī grib tāds pats, kā viņš būtu, vai ne, tad tur būs tāds ļoti tāds šaurs tas uzdevums, bet ja tu gribi plašāk, tad tev jāizmirst par tām personīgām ambīcijām, jo vai, tu, vai tas būs ir tu, kas tieši tu iztaisīs vai cits, tas nebūtu tik svarīgi. Jo filma tas ir daudzu cilvēku kopdarbs salikts kopā. Un viņam jābūt ir, visiem jābūt ir labi izdarītiem tiem darbiem. Vēl interesanti ir tas, ka filma palīdz tev pašam, pašam vairāk redzēt. Un nekā tu domā tā kā citiem, lai viņi palīdzētu redzēt, bet ja viņa tev pašam nepalīdzēs redzēt, tad tu cits neko tāpat neredzēs, jo tev visu laiku ir jābūt atvērtam un dzīvam, strādājot pie filmas, un tad tu vari ieraudzīt tur tādus gabaliņus un tādas ainiņas, kādas tu, piemēram, sākot filmu neesi redzējis, un tagad tu eji līdz tai filmai. Un tu pilnīgi varbūt arī pakļaujies, tā rodas tāda tā kā jauna tāda realitāte. Un tas arī norāda, cik pasauli ir bagāta, cik viņi ir neizmērojami skaisti un nu, neierobežot savā, savā iespējamībā. Ja? Ka tu visu vari, nu, attīstīt, ieraudzīt, paskatīties no citas puses. Jā, nu, tas ir interesanti vispār. Kā režisoram, tad jāmēģina atcerēties, tā bija laikam, vai tā nebija Skudriņa tipa, pilnīgi atsevišķi. Tur mēs sākumā abi bijām režisori tai filmai. Hello, Hela bija tāda filma, ja tāda. Kur starp citu mēs satikāmies ar burvīgu mākslinieci, ar Ilonu Ceipi.
kas ir bērnu grāmatu ilustrācijā, vienkārši fantastiski gaišs cilvēks. Tieši no kontaktiem ar viņu, ar šo patiešām brīnumaino cilvēku, mākslinieci, ja, sākās visa mūsu turpmākā attieksme pret multiplikāciju, kā pret ļoti nopietnu, poētisku mākslas veidu, kurā patiesībā ar bērniem jāsarunājas tāpat kā ar pieaugušajiem, tikai vēl daudz, daudz gudrāk. Nu, man ir divu virzienu filmas, bet vispār es domāju, ka es esmu tikai vienu multifilmu uzņēmis savā laikā. Tā ir filma Bruņurupuši, kurā nevis bērni ārkārtīgi daudz smejas un ārkārtīgi daudz līksmo, bet kurā bērni pat raud dažās epizodēs. Tas ir tāds princips manai attieksmei pret pasauli. Jā, es domāju, ka tas izriet tieši no tās patiesās attieksmes pret bērniem. Jo nu, tā nu ir, ka mēs šajā pasaulē dzīvojam paralēli visu laiku, gan priekos, gan bēdās, gan priekos, gan bēdās. Gan ļoti nopietnās, gan ļoti jautrās lietās mēs dzīvojam šeit. Un tā ir tā patiesā dzīve, kuru mēs izdzīvojam. Nu, multiplikācija jau ir tāds pasaku veids, kurā patiesībā cilvēku dzīves izdzīvo dažādi dzīvnieki, dažādas dzīves radības. Ja? Vai tur vienlaicīgi jēriņš ar vilciņu piedzimst, bargā ziemas vidū un iet pasaulē, ja? Vai arī bruņurupuču ģimene mēģina pāriet autostrādi, ja? Ļoti bīstam šosei, jo viņu pirmajā mājas vietā purvā ir sākušies rakšanas darbi un viņam jāpārvācās uz citu purvu, kurš izrādās ir otrā pusē šai autostrādei, šim lielceļam. Pa kuru nepārtraukti brauc automašīnas, un šī ģimene, bruņurupuču ģimene, mēģina šo ļoti bīstamo ceļu pāriet. Nu jā, un tur ir tās vietiņas tādas, kurās bērni raud, jo daži no šīs bruņurupuču ģimenes iet bojā uz šī ceļa. Bet es domāju, ka pēc tā pārdzīvojuma, ko bērns saņem no šīs filmas, ja viņš ja tiešām vecāki neizslēdz televizoru, bet ļauj bērnam noskatīties šo filmu, tad es domāju, ka pēc tā pārdzīvojuma bērns daudz jūtīgāk, daudz patiesāk lūkojas pasaulē, es domāju. Nu, it īpaši skatām pantos, tur Rozītei bija īpaša ideja par tā saucamo totālo animāciju. Totāla animācija ir tāda animācija, kurā visa bilde kustās, ne tikai daži tēli, ja, bet visa bilde kustās. Ja. Tur pārvietojās, pārveidojās, kaut kas transformējās, notiek tas notikums visā bildē. Un skatām pantos. Fantadromā tādas totālās animācijas ir samērā mazas, ir dažās vietiņās, kur visa bilde tā arī piedalās, bet tā jau ir, zinām, mānīšanās. Nu, multiplikācija, ja multiplikācija vispār ir burvīgs mākslas veids tādā ziņā, ka multiplikācijā dzīvība rodās no nedzīvām lietām. Vai nu nedzīvu izgriezt papīra gabaliņi, ja, kā aplikācija tehnikā, vai arī nedzīvi statiski zīmējumi, kurus vienkārši vienu pēc otra rādot, rodas šī kustības ilūzija, rodas dzīvība. Ja. Tāpēc mums ļoti patika, ka līdz ar Latvijas atjaunošanos multiplikācija sāk saukt par animāciju. Jo, ja multiplikācija nozīmē pavairošanu, tad animācija nozīmē dvēseles piešķiršanu, dzīvības piešķiršanu tām būtnēm, ar kurām mēs animācijas filmās spēlējam. Ja? Nu, lūk, un tas knifiņš bija tāds, ka tiešām mēs šo darbību
risinām kosmosā, kur visi personāži peld, nevis pārvietojās, kur ir bezsvara stāvoklī, viņi peld. Nu, kā jau kosmosā, ja? Tātad viņiem nav zemes gravitācija, ja? Zemes pievilkšanas spēks, un nav jāpāriet un jāzīmē simtiem kājiņu, kādā veidā viņi pārvietosies, bet viņi pārvietojas gaisā, kas ir vienkāršāk un ērtāk. Ja? Mums tā likās toreiz, jo tas jau bija ļoti agrā periodā, ka mēs vēl meklējam visdažādākos trikus, kādā veidā, nu, mazāk darba būtu pie multiplikācijas.